Latvijas Optibet futbola virslīgas piektās kārtas spēles starp sporta klubu Supernovu Salaspils un futbola klubu Meta ir noslēgusies. Ar mums pēcspēles konferencē futbola klubu Meta galvenais treneris Andris Rihards. Treneri, jūsu komentārs par spēli. Jā, nu, paldies spēlētājiem. Principā bija, nu, zinājām, ka pretinieks ir, nu, tā, morāli ieplīs, ņemot vairāk, ka divas iepriekšējās spēles viņi ielaida vairāk pa diviem vai divus vārtus un nevienu neiesit. Un skaidrs, ka bija izmaiņas, bija spēlētāji, kur noteikti gribētu rehabilitēties un nostiprināties sastāvā. Nu, to arī gaidījām, tas arī notika. Ja? Nu, protams, mūsu vārti, nu, Bruno Akal Talsetiens, nu, protams, ja nesiet pa vārtiem, tad vārti nebūs, bet nu, šoreiz viņš ļoti veiksmīgi trāpīja, kaut gan atceramies iepriekšējās spēlēs, viņam tas neizdevās. Otrie labi izspēlēt vārti, no trešajā ir 11 metru sodasitienas, jā, kur ātrā pretuzbrukumā. Kopumā skaidrs, ka it kā liekas, ka 3-0 viegli, bet kopumā nu, man tā spēle ilgāk nekā 90 minūtes, likās kāds 3 stundas. Otrais puslaiks vispār tā kā dubult spēle būtu bijusi. Un jā, paldies atbalstītājiem, kuri darbdienā 5 vakarā spēja uz Salaspili atbraukt un atbalstīt savu komandu. Tā kā, paldies, gatavojamies nākamajai spēlē. Kāda ir situācija ar Vladislavu Fjodorovu? Tā bija piesardzība pie rezultāta 2-0, vai tas tiešām ir nopietns savainojums, kādēļ nevarēja turpināt? Nu, grūti pateikt, no potīt vienmēr ir riskants variants. Nu, un Vlads ir pietiekoši pieredzējis spēlētājs, ja viņš varētu turpināt, nu, tad viņš visdrīzāk to arī izdarīt. Šobrīd skaidrs veiksim procedūras un skatīsimies, kā viņam būs uz nākamo spēli. Kāda varbūt bija tā gatavošanās šīs dienas spēlē, ko jūs varbūt gaidījāt no pretinieka? No pretinieka gaidījām, ka viņi spēlēs uzreiz, tā kā viņi sāk spēlēt otrajā puslaikā, bet viņi bija ļoti piesardzīgi un atļauj darīt mums, ko grib. Nu, pa lielam uzbrukumu darbībās, ja, un mums tas arī viegli sanāca, tāpēc, ka skaidrs, ka tas spiediens nebija tik liels, un jā, viņi varbūt tās, ja mēs īso piespēli sākām spēlēt, tad viņi bija gatavi tam, lai atņemtu un pārslēgtos, bet tik līdz mēs mainījām malu, nu, tad pretinieks vienkārši nepaspēja, un mums nespēja mums iet līdzi, nu. Tā kā bija doma, ka viņi tieši darīs to, ko otrajā puslaikā, tikai sākot spēli, nu, principā spēlēju tā, kā viņi spēlēja otrajā puslaikā, skaidrs, ka tas izskatās tā diezgan primitīvi vienkārši, bet nu, tas savu veidu efektu nes, un pagājušajā gadā atcerīmies pēdējā spēlē, nu, tur bija tāds riktīgs trillers pie šī izvietojuma, pie šīs stratēģijas. Rezultāts 3-0 pārliecinoša spēle, bet vai bija kas, par ko bijāt neapmierināts pēc tam, kas, ko gribētu, ko komanda varētu labāk izdarīt šodien? Nu, divas kartiņas pieliktajā kompensācijas laikā nevajag pelnīt. Pie tāda rezultāta un pie tādas spēles, jā, varbūt tas pie otrās, tur, kur Lukas dabūja kartiņu. Varbūt es esmu vainīgs, liku centrēt uz Urabam, kaut gan varēja mierīgi izspēlēt un novest spēli līdz beigām. Nu, Aleksandram 3-0, it kā viņš tur var izlikt kaut kur, bet nu, kaut vārtsargam līdz divciņā, zinot, ka var arī pretinieks dabūt traumu. Nu, tas ir tāds jaunības maksimālisms laikam drīzāk. Trīs uzvaras četrās spēlēs, tik labs sākums vēl virslīgā nav bijis. Vai joprojām mērķis ir vietas saglabāšana virslīgā, vai varbūt tas ir palielinājies un palicis par kaut ko vairāk? Tas iedevs pārliecību pa saviem spēkiem. Spēlētāji var atbrīvotāk spēlēt. Komanda drošāk viens otru izjūt, bet nu, ir tikai četras spēles, vēl 32 tur var diametrāli viss mainīties, tāpēc ļoti svarīgi ir svarīgi to mēs it kā pa posmiem sadalām vienmēr pa apļiem un tad saprotam, cik mēs esam savākuši un kur varējam vairāk un ko var labāk nākamajā aplī izdarīt. Ja? Sāksies zaļie laukumi, atkal būs cita slodze, cita stadiona, mums te viss nu, kontrasti ir diezgan lieli, tā kā būs labs pārbaudījums mūsu kolektīvam. Gribam būt augstāk, ir potenciāls, viss darīsim, lai tur būtu. Kāda ir situācija ar Kārli Vilni? Vai viņš ir gatavs vai arī šobrīd viņš zaudē konkurencē citiem pamatsastāv spēlētājiem?
Nu, es jau iepriekšējā preskonferencē teicu, Vilnis, Uldriķis, viņi trenējas 3 nedēļas, nu, varbūt mēnesi tagad jau būs ar komandu, un ir aizvadījuši abi pa 45 minūtēm pārbaudes spēlēs. Uzreiz mēs tiekšā grūti, šodien Gabrielam Kirkilam arī pēc ilgākas pauzes, viņš nenospēlē nevienu pārbaudes spēli pēdējos 2 mēnešos, nu, šodien ar Šauļiem, ja viņš nospēlē to spēli. Nu, lūk, nācās Vladislavu Fjodorovu aizvietot. Nu, sākums bija nervos, nopelnīja arī kartiņu uz līdzenas vietas, nu, bet pēc tam diezgan pacietīgi, un es teiktu, pat pāris epizodēs ļoti tā vīrišķīgi nospēlēja un diezgan stabili. Pēc spēles preses konferences turpinam ar sporta klubu Supernovu Salaspils galvenā trenera Aleksandra Koļņenko. Treneri, jūs komentārs. К сожалению, черная полоса у нас продолжается. Играем мы плохо, желания у нас мало. Поменял вроде бы там 30% состава, но, к сожалению, игра не поменялась. Как мы играли плохо, так мы и продолжаем играть плохо. Но, в принципе, самая главная проблема – это даже не то, что игра. Нету желания, нету самоотдачи у ребят. Просто, когда смотришь тренировки, вроде все красиво, радуется глаз. Но, к сожалению, на игру это не передается. Даже, не знаю, 10% самоотдачи не передается той, которая есть на тренировках. Это главная проблема. Команда противника больше хочет в любом моменте единоборстве, в открываниях, ударах. К сожалению, как-то так. Tātad, diemžēl, turpinās melnā josla komandai, spēlēm slikti. Lielākie pārmantumi ir tajā, kad nav pašatdeves. Treniņos it kā viss ir kārtībā, izskatās puiši labi, bet spēlēs netiek parādīts pat 10% no tā, kas treniņos tiek darīts. Pakomentējiet situāciju ar Roļa Glaizanu, kāpēc maiņa jau 20. minūtē? Мигатрама. Травма. Задняя мышца бедра почувствовал и принял решение. Ну, правильно, лучше где-то там 2-3 дня паузу дать, чем вылететь на 3 недели. Jā, tad jautājums par Roļa Glaizanu. Diemžēl trauma. Uz vismaz 2-3 dienām viņš ir izkritis. It kā juta, jau iepriekš negribam riskēt. 4 izmaiņas pamat sastāvā salīdzinot ar pagājušo spēli Jelgavā, bet joprojām rezultāti nav. Vai jūs redzat kaut kādus uzlabojumus veiktajām izmaiņām tieši salīdzinot spēli Jelgavā ar šīs dienas spēli pret Metu? Из тех, кого поменял, наверное, хотел бы единственный, кто порадовал это Роберт Январис. Наверное, единственный, кому у меня по этой игре меньше всего претензий. Человек хотел, человек бился, человек старался. Это, наверное, единственное светлое пятно из тех замен, что я сделал. Ну, no tiem cilvēkiem, kas tika veikts no iepriekšējās spēles, priecēja Roberts Jaunarais. Viņš gan cīnījās, gan pašadeva bija nepieciešamajā līmenī. Pirmie ielaistie vārti skaidrs Talsitins, tur ir vairāk vārtsargu atbildība, bet varbūt pakomentējiet īsi otros un trešos vārtus, jo tur izskatījās, ka pārāk viegli meta veidoja uzbrukums un viņam arī tas sekmīgi izdevās. Nu, opäť, da, pirmi daļni udar, no kada gatavījās k igre, все было показано и объяснил, что мета бьёт дальний удар и забивает. А наши, к сожалению, полузащитники были далеко, не на игровом расстоянии, потому что было сказано, мета бьет с дальних дистанций, и у них это, ну, как за основу, они так играют. Но, к сожалению, наши игроки подумали, что, наверное, пройдет. Не прошло. Второй гол, если честно, я... там действие крайнего защитника, ну, как уже говорил, такое ощущение, что иногда игроки, как рыбки, знаете, память 6 секунд. Люди работают со мной там, ну,
там, 6-7 месяцев уже. И то, чему их учил, или мои требования, вот, забывают такое ощущение. Там крайний защитник выдирается, в его зону дают, выход один в один. Ну, это ошибка крайнего защитника. Там, ну, глупая ошибка, просто которую я не знаю. По мне, когда я играл, один раз игроку это сказали, и больше он таких дурных ошибок не повторяет. К сожалению, нашим игрокам, видно, надо повторять не раз в день, а 3 раза в день, чтобы они такого не совершали. Третий гол сами себе привезли. Один не смог обработать мяч, второй не смог попасть по мячу, в итоге пенальти. Снова наши ошибки. Из 3 2. Из 3 голов 2 гола мы сами себе привезли. Tāda trenera komentārs par pirmo, par pirmajiem vārtiem bija, ka pirms spēles tika runāts par to, ka Meti ir komanda, kas sit no distances, ļoti bieži to izmanto. It kā gatavojoties spēlē, tas viss tika izrunāts, bet diemžēl netika īstenot spēles laikā. Par otriem vārtiem malēja aizsarga kļūda. It kā jau treneris strādā ar komandu 6-7 mēnešus, bet spēlētāji nespēja atcerēties nepieciešamās prasības. Un līdz ar to, jā, kļūdu uz līdzenas vietas. Un par trešajiem vārtiem kļūdu virkne, kur viens nenospēlēja, otrs nenospēlēja kā vajag, un tad jau trešajam bija spēlētājiem jātaisa sods būtībā, un līdz ar to arī soda sitiens, 11 metru soda sitiens. Tātad 2 no 3 goliem paši sev uztaisīti, tā teikt. Paldies, treneri.